Re, viss ēters ir te! Pirms mēneša ieviesto pagaidu atļauju Lietuvas un Latvijas iedzīvotājiem bez vīzas apmeklēt Baltkrieviju, Baltkrievijas pusi nolēmusi pagarināt līdz gada beigām. Latvijas valsts drošības dienests un ārlietu ministrija gan brīdina par augstiem riskiem un Baltkrievas pēcdienestu īpašu interesi. Šis ir autobuss Minska-Rīga, kurš katru dienu dodas uz Baltkrieviju un atpakaļ. Parasti reisi ir aizpildīti, jo daudz vietējie ja dodas uz kaimiņu valsti apciemot radus, apkopt kapus vai citu iemeslu dēļ. Мы дополнительные я иду, сейчас меньше. А вчера мы два автобуса полные шли сюда. Es kā papildus reises braucu. Šodien mazāk, bet vakar divi pilni autobusi brauc. Pārsvarā brauc kādi 40% ar Krievijas pasēm un atlikušie ar Latvijas un Baltkrievijas pasēm. Mums braucēji vairāk palicis. Kā ir bezvīzu režīms, iedomājieties divi autobusi. 15. maijā beidzās mēnesis ilgais bezvīzu režīms ar Baltkrieviju. Jau nākamajā dienā Baltkrievija pieņēma lēmumu šo režīmu pagarināt. Tomēr Latvijas drošības dienesti RTV norāda. Šis lēmums varētu liecināt ne tikai par pašpasludinātā diktatora Aleksandra Lukašenko mēģinājumiem uzlabot bēdīgo ekonomikas stāvokli, bet arī par kaimiņvalsts pēcdienestu intensīvu darbību. Ņemot vērā pašreizējo saspīlējumu rietumvalstu attiecībās ar Krieviju un Baltkrieviju, ir pieaugusi šo valstu spēcdienestu interese arī par norisēm Latvijā. Tādēļ valsts drošības dienests brīdina Latvijas iedzīvotājus, ka Krievijas un Baltkrievijas spēcdienestu pārstāvi visbiežāk uzrunā un mēģina savervēt Latvijas valstspiedrīgos tad, kad tie apmeklē Krieviju vai Baltkrieviju. Pirms 3 mēnešiem valsts drošības dienests aizturēja Baltkrievijas pilsoni aizdomās par spiegošanu Baltkrievijas spēcdienestu interesēs. Persona ieguva informāciju par Nacionālo bruņoto spēku objektiem, kā arī kritiskās infrastruktūras objektiem. Nav izslēgts, ka šī informācija nonākusi arī Krievijas spēcdienestu rīcībā. RTV norāda valsts drošības dienests. Arī Latvijas ārlietu ministrija norāda, doties uz Baltkrieviju šobrīd nav vēlams. Aicinājām, un joprojām aicinām visus tos valstspiedrīgos, kur ir Baltkrievijā, izceļot no Baltkrievijas. Šie brīdinājumi ir saistīti gan ar jau pieminēto kara darbību, gan arī ar iekšpolitisko un ļoti saspringto drošības situāciju Baltkrievijā. Baltkrievijas robežas ir izplatījusi informāciju, ka pēdējā mēneša laikā šo bezvīzes režīmu izmantojuši 9098 Latvijas pilsoņi un 3672 nepilsoņi. Tikmēr Latvijas ārlietu ministrija RTV šo bezvīžu režīma izmantojošo iedzīvotāju skaitu neapstiprina, nenoliec. Neraugoties uz riskiem, Daugavpilī satiktie uzskata, ka viņiem šāds bezvīzu režīms ir vajadzīgs. Ļoti labi! Mans vīra brālis dzīvo Baltkrievijā. Tā jau ļoti reti pie viņa braucam. Tagad iespējams aizbrauksim. Šogad gan vēl neesmu bijusi. Plānoju aizbraukt vasarā. Man vecāki tur dzīvo. Apciemoju viņus. Tu pateik, pats nebrauc uz kurienu. Es saku, varbūt arī labi tie, kas braukāja visu laiku, bet tie, kas nebraucas, vai tas labi vai tas slikti. Latvijas drošības iestādes aicina pievērst uzmanību bīstamajām pazīmēm uz robežas ar Baltkrieviju un arī Krieviju. Neieresti pastiprinātu pārbaudi un iztaujāšanu saskarsmi robežkontroles punktā ar personām civilajā apģērbā, nevis robežsardzes formās, jautājumiem, kas neattiecas uz robežsardzi un ir privāti jautājumi. Tenis Bikovskis, Jevgenijs Klimanovičs, Vidzemes televīzija.